Dēm, tautīši, es pat nezinu, ar ko sākt. Iespējams, ar šito. Tātad Baroso saka, ka Eirozonas parāda saistību krīze nav beigusies un atkārtot paudu pārliecību, ka vienīgais dzīvot spējīgais risinājums ir eiro obligācijas. Priekš tiem, kas no rītiem tulko sapņu grāmatas, bet šo nesapratu un kuriem nepieciešams to iztulkot, es jums iztulkošu. Divos vārdos tā ir varas centralizēšana. Divos citos vārdos tā ir ekonomiskā okupācija. Bet tā, lai savādāk tevi izskaidrotu un sīkāk, ko tas nozīmē. Ja tagad katra valsts ir noteicēja pār savu valsts parādu un savu valsts parāda vērtspapīriem, tad ar šo teicienu, ko viņš atkārtoti paziņo, ka tas ir vienīgais risinājums, viņš vēlās iegūt Eiropas varā visas Eiropas Savienības valstu ekonomikas. Un ne jau lielās kā Lielbritānija, vai Vācija, vai Francija. Protams, ka tur noteikumi būs savādāki. Bet ideja kā tāda ir ļoti lieliska, kas ir pēc viņu pašu taktikas. Problēma, reakcija, risinājums. Viņi radīja šo krīzi, viņi sagaida mūsu reakciju. Valdībai kaut kas jādara, glābiet mums! Un tad viņi nāk klajā ar piedāvājumu. Lūdzu, šis ir pēdējais laiks, lai jūs iegūtu sev izglītību. Nevis izglītības sistēmā, jo tur jums māca atkārtot kā papagaļiem. Bet domāt ārpus kastes, redzēt lietas par to, kas viņas ir. Mācēt iztulkot tādas lietas. Google var iemācīt jums ļoti daudz, un ne jau iemācīt, bet vismaz parādīt to ceļu, kurā jūs varat paskatīties. Jūs nezināt, ko nozīmē eiro obligācijas? Vai ko nozīmē obligācijas vispār? Paskatieties. Jūs nezināt, kas tas tāds Baroso ir, vai Baroso kā viņu cits grib tur saukt nav pat svarīgi. Bet paskatieties. Un to visu jūs atradīsit un redzēsit, ja jūs meklēsit. Lūdzu neignorējiet. Mūsu valsti izzog, mūsu valsti okupē. Bet nevis ar ieročiem, nevis ar zaldātiem, bet ar papīru, kur viņi printē. Mierīgi. Bet aiziesim nedaudz tālāk. Pietiks par to pērties. Paskatīsimies, ko nedaudz jaukāk, ja mums kaut kas tāds ir. Šitas. Tātad Nacionālās elektronisko pašziņas līdzekļu padome. NEPLP otrdien apstiprināja konceptu par jaunas Latvijas sabiedriskā elektroniskā mediju izveidi, kurā iekļauti trīs varianti turpmākai Latvijas radio un Latvijas televīzijas darbībai. NEPLP atbalstīja variantu, kas paredz jaunu mediju izveidi līdz 2018. Gadam, apvienojot radio un televīziju. Tas nozīmē, ka ir viens uzņēmums ar vienotu vadību un redakciju. Man te ir divi vārdi. Varas centralizēšana. Es pat nezinu, kā labāk ievadīt, jo šitas ir lielisks piemērs nākošajam topikam, pa ko es runāšu, un tas ir cenzūra. Jo, ja tev jāiet caur vairākiem ofisiem un jāmaksā, tad tev iztumt savu aģentu starp visiem tiem radio un televīzijām, piemēram, Latvijas pirmo un to septīto vai jeb kas viņš skaitās, un Latvijas tiem radio, tad tagad tas būs daudz vienkāršāk. Tev ir viens ofis, uz kur iet, un paskatīsimies šo tematu. Tad Latvijas radio ģenerāla direktors uz laiku apturējis radio naba raidījumu par vēsturi trešdien vēsta Latvijas televīzijas panorāmu. Tātad viņi vēlās apvienot un izveidot jaunu mēdī.
Un te ir egu piemērs, ka Latvijas radio ģenerāldirektors paņēma un pievēra rīklītes, tikai tāpēc, ka viņi runāja pa ebrejiem. Jo pa ebrejiem jau teikt neko sliktu nedrīkst, jo ebreji visi ir tik labi un pūkaini, tikai tāpēc, ka viņi cieta otrajā pasaules karā.